Esiet sveicināti pirmdienas vakarā, kā ierasts jūs ekrānos laiks Vidzemziņām, un par aktualitātēm Vidzemē šovakar vēstīšu es, Santa Baumana. Un vispirms daži temati īsumā – bioloģiskajām zemnieku saimniecībām grūtības ar produktu realizāciju, Valmierā izvadīti pilsētas svētki, izvēlēt labākie tautas tērpi Latvijā. Pēdējos gados Gubens novadā ievērojami palielinājies bioloģisko zemnieku saimniecību skaits. Šobrīd to tur jau vairāk nekā 100. Lai gan dārziņa audzētājs saskata perspektīvu šajā nozarē, šobrīd viņi saskars ar grūtībām izaudzēto produkciju realizēt, jo novadā nav tik liela pirktspēja, bet pārstrādes uzņēmumu par produktu maksā ļoti zemu cenu. Ar šādu situāciju saskārusies arī zemnieku saimniecības avotiņa īpašniece, kura noiet tirgu notradusi galvaspilsētā. Tīrzes pagas zemnieku saimniecība avotiņa zaļo dārziņu 30 hektāru platībā. Jau vairāk nekā 16 gadus saimniecis Ligits Virbu audzē burkānus, kartupeļus, kāposts un citas bioloģiskās lauksaimniecības produktus. Ik gadu viņa izmēģina arī ko jaunu, piemēram, šogad 4 hektāru platībā iesējusi sojas pupiņas. Gadā saimniecībā tiek sarežots vidēji 80 līdz 90 tonnas dārzeņu. Saimniecis stāsta, ka lielākās problēmas sagādā to realizācija, jo ir bieži gadījumi, kad pārstrādes uzņēmumi par tā jau nelielo cenu neiepērk visu apjomu, kāds līgumā norādīts. Bet novadā savukārt nav tik liela pirktspēja, lai produkts realizētu tiešajā tirdzniecībā. Nerad gadījies arī, ka uzņēmumi, kuriem Ligita piegādā dārzeņus, pēkšņi beidza savu darbību. Saimniecībai tas nozīmē liels zaudējums, jo izaudzēts ir, bet realizēt nav kur. Tā nestabilitāte ļoti liela. Un es domāju arī, kad varbūt zemnieks neaizraujas ar to tik daudz, jo viņš jūt to ļodzīgo pamatu zem kājām. Viņš nezina, vai es šodien saražošu, vai man būs, kas to paņem. Šobrīd daļu produkcijas saimniece realizē tiešajā tirdzniecībā Rīgā un daļu pārdod novadu skolām un sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumiem. Viņa gan atzīst, ka visu izaudzēto apjomu tādējādi neizdodas realizēt, un ieņēmumi gadu ir ļoti mainīgi, kas bremzē saimniecības attīstību. Mēs jau tagad esam ar diezgan lielu stāžu jau, kas praktizē šo tiešo tirdzniecību. Mēs īstenībā bijām pirmie Latvijā ar šo izmisuma brīdi, kad bija sarežots un nebija kur realizēt. Un tad mēs caur internetu bija toreiz pieejams tas internets un sludinājumos vienkārši reklamējām sevi, kad mums ir tāda un tāda produkcija par ļoti zemām akcijas cenām. Protams, pieprasījums bija liels un pirmais, kas bija atsaucās Rīgas iedzīvotāji. Paldies viņiem par to, ka viņi mums šo tirgu īstenībā arī atvēra. Un mēs līdz šai dienai esam viņu klienti un piegādājam savu preci uz Rīgumu. Jo tur ir tas lielais noņēmējs, kas novērtē arī īstenībā šo preci un kas ir pirktspējīgs. Jo ziniet, ka bioloģiskā lauksaimniecībā tomēr tai cenu starpībai no konvencionālās ir jābūt starpībai. Gubens novada bioloģiskās lauksaimniecības biedrībā norāda, ka vietējiem lauksaimniekiem trūkst arī pašvaldības atbalsta, jo, piemēram, tā saucamajā zaļajā iepirkumā tā joprojām bieži izvēlas nevis vietējos produktus, bet tos, kas lētāki. Savā laikā tas viss ir diezgan nokauts stipri bijis ar to, ka nevajadzēja nevienam vietējo, ja, ka tikai lētāks. Tas nekas, kad no neskāda pasaules malas ir atsūtīts. Vietējais ražotājs tomēr viņiem nav vēl joprojām tas tuvākais. Viņi kaut kā izvēlas vienkāršāko ceļu, es teiktu. Viņi nepadomā par to, ka vajadzētu tik tiešām mēģināt visiem iet vienoti un mēģināt tos vietējos ražotājus tomēr vairāk uzrunāt un mēģināt viņus, teiksim, iesaistīt. Tā nostāja drusku mums bremzē. Jā, varbūt arī tāpēc, ka mūsu zemnieku zaļo ir daudz. Es saprotu, ka valstī un Eiropā līdzekļu paliek mazāk, bet tas jau nenozīmē, ka mums darba paliek mazāk. Ligita uzskata, ka bioloģiskās dārzeņkopības nozares attīstība bremzē gan finansiālā atbalsta, gan kooperācijas trūkums. Šobrīd saimniece cer, ka savā starpā sadarbojoties, zemniekiem izdosies izveidot pašiem savu dārzeņu pārstrādes cehu, jo tādējādi būtu daudz lielāka stabilitāte izaudzētās produkcijas realizācijā. Gatavojoties dziesmu un dēju svētkiem 2018. Gadā un Latvijas valsts simtgadai, Vecvietpalgas novada doma sadarbībā ar Kultūra izglītības un nemateriālā mantojuma centru rīko latviešu tautas tērpu darināšanas konkursu. Tā mērķis ir veicināt tradīcijām atbilstošu tautas tērpu darināšanu un valkāšanu. Tāpat konkurss tiecas veicināt iedzīvotāju interesi par sava novada tautas tērpu un tā komplektēšanas iespējām atbilstošu vēsturiskajai patiesībai. Par visu plašāk Sandra Zariņas sižetā. Viņa ir viskaistākā.
Īsteni latviskā un dziļi emocionālā gaisotnē vecpiebalgā durvis vērusi Latvijas labāko tautstērpu izstāde. Šeit skatāmi tautstērpu komplekti, kas iesniegti un nominēti otrajam Valdemāra Cīruļa piemiņas balvas konkursam. Valdemārs Cīrulis bija vecpiebalgas pagasts padomes priekšsēdētājs. Diemžēl jau 10 gadi ir pagājuši, kad viņš ir aizgājis mūžībā. Tā bija viņa ideja šo tautstērpus piebalgas kolekciju veidot, un tā mēs viņu piemiņu arī šādu uzturam, un es domāju saņemt balvu, ja kuram audējam, tas ir liels prieks un gods. Salīdzinot ar pagājušo izstādi, kas bija pirms 5 gadiem, darbi bija daudz, daudz pārdomātāki, daudz, daudz rūpīgāki, bagātāki, es teiktu tāpat treknāki, piemēram, tur Kurzemē, tur ir saktas, saktas un nieburs un jaka un greznišūta blūze un bagātas villainis un, nu, ir, un tas viss prasa ļoti lielu darbu un precīzu darbu. Vēverīšu vadītāja Dagnija Kupča audējas ap sevi pulcina jau vairāk kā 30 gadus, un pateicoties tieši viņas iniciatīvai tapusi arī šī iecere. Piebalga ir tradīciju zeme, un tāpēc arī piebalgai ir pašai sava grāmata par tautstērpiem. Piebalga ir, bija un būs. Un citi novada skaudrība ir skatījušies uz mums un teikuši, mums arī vajaga. Bet nu mums ir jau. Konkursam kopumā iesniegti 28 tautstērpu komplekti, kas pārstāv Kurzemes, Vidzemes un Zemgales etnogrāfiskos novadus. Tos darinājuši gan individuāli autori, gan tautstērpu darinātāji uzņēmumi. Kā vērtē eksperti, paveikts ir daudz, taču vēl krietnes ceļš ejams līdz autentiskumam, kas ir viens no šī konkursa pamatmērķiem. Viņi ir darināti saskaņā ar pašreizējo izpratni par to, kādam ir jābūt tautastērpam. Bet, diemžēl, vēsture ir pavisam citādāka. Vēsturiskais tērps atšķirās no tā tērpa, ko mēs mūsdienā saucam par tautastērpu, kurš ir atkal izveidojies 20. Gadsimta sākumā, kā dziesmas svētku tradīcijas nepieciešams nodrošinājums. Šī izstāde parāda to kādā virzienā šobrīd strādā šie meistari, dažādie gan individuāli, gan varbūt tādu uzņēmumu. Individuālam meistaram tas nav tā kā maizes darbs vai izdzīvošanas darbs, tā vairāk ir varbūt interesi tīri par to aušanas tehniku vai par kaut kādām rokdarbu tehnikām. Un tāpēc varbūt tie darbi ir tādi, nu, varbūt savādāk, atšķirīgāk un varbūt arī šajā, nu, uzvarētājs, ja tā viņi var nosaukt gadījumā, ja tajā tērpā tomēr bija jūtama, nu, tā personiskā pieeja un uzmanība. Šīs vērtējums Limbažu puses audēja Dimitrē Reklaitei, kas saņēmusi galveno konkursa balvu Pērļu jostu. Kā atzīst viņas kolēģi un žūrija, Dimitrē audēju lokā atpazīstama kā prasmīga un akurāta sava darba veicēja jau 40 gadu garumā, un konkursa uzvarētāja tērps nav vienīgais viņas darinājums, kas pelnīs uzslavu. Man viņu ir vairāki. Sāku ar Liepupes tautstērpu, to darināju kreklu un brunču saudu. Un tad ļoti iepatikās tūjas brunči, jo tur vienos velkos varēja uzaust dažādas krāsas. Un tāpēc arī tapa šis tūjas tērps, kuram tiešām pēc tam uzšuvu kreklu, ņieburu, mēteli. Un, protams, sen sapnis kopš jau arī ar tiem tautstērpiem sākumā bija šī izšūtā cepura. Kā stāsta audējas, tērpu izgatavošana nebūtu nav viegls process. Atsevišķi komplekti tapuši pat 8 un vairāk gadu garumā. Tomēr rezultāts esot pūļu vērts un sajūtas nesājot pašdarinātu tērpu neaprakstāmas. Taču, kā atklāja žūrijas pārstāvi, izvērtējumā vērā ņemta nevien darba izpildes kvalitāte, bet arī atbilstība etnogrāfiska autentiskuma kritērijiem, tādēļ līdz ar atzinībām akcentētas tiek arī kļūdas. Vislielākā problēma līdz šim tomēr ir ar apģērba komplektējumu, jo tiek jaukti vēsturiskie slāņi. Un vislielākās man pretenzijas ir pret garajām villainiem, kuras būtu jānomaina pret lielajiem lakatiem. Un arī daudz viet nevietā ir liktas jostas, kuras arī neatbilst konkrētā laika tērpa komplektējumam. Kā uzsver Aija Jansone, ik konkurss ir sava veida mācību process, tādēļ tā ietveros notiek arī zinātniskie lasījumi, kas ļauj izzināt apģērba vēsturi un tā darināšanas problēmas mūsdienās. Jāpiebilst, ka izstādes atklāšana sasaucas ar vecpiebalgas novada svētkiem, kas nav kā tradicionāli pilsētas svētki, bet saiešana latviskā garā.
Mēs vienmēr esam meklējuši savas kultūrvēsturiskās saknes, to vērtību, kas ir tieši Vecpiebalgai, jo ar to arī visā Latvijā ir pazīstam. Mums ir ļoti čaklis šīs audējas un tiešām fanātiski cilvēki, kas meklē restaurēt tērpus, ne tikai tautas tērpus, bet arī citas detaļas. Tāpēc, un kad šis pasākums ir uzņēmis tādu Latvijas mērogu, tas mums ir ļoti liels gandarījums. Un īpaši, ka tas ir vienu gadu pirms dziesmas svētkiem un šis ir gads pirms 100 gadus, tas ir patiešām lieliski. Voldemāra Cīruļa piemiņas balvas izstādi plānots atkārtot reizi 5 gados, ikreiz gadu pirms vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem. Tādēļ organizatori cer, ka nākamreiz pārstāvēti tiks visi etnogrāfiskie novadi. Šī nedēļas nogale 734. jubilejas zīmē aizvadīta Valmierā, vienkopis pulcējot vairākus tūkstošus iedzīvotāju un viesu. Šajās dienās Valmiera ieskandināja dažādi koncerti, svētku apmeklētāji piedalījās sportiskās un izglītojošās aktivitātēs, bet gardēži pulcējās Vecpilsētā, kur norisinājās Gardēžu pils. Un plašāk par pilsētu svētku norisi ziņu turpinājumā. Valmieras pilsētas svētku svinības, kā gadu oficiāli tiek atklāts ar svētu gājienu, Valmiera lepojas. Šogad pilsētas galveno ielu piepildīja lielāku un mazāku braucamrīki, krāšņu tērpu muzikālu priekšnesumi. Atraktīvā un netradicionālā veidā savu kolektīvu prezentējot valmieriešiem un pilsētas viesiem, gājienā piedalījās gandrīz 70 uzņēmumu un organizācijas, apliecinot, ka Valmierai ir ar ko lepoties. Ir kārtējais gads pagājis ļoti ražīgs, ļoti darbīgs, ar daudziem lieliem labiem sasniegumiem. Un tie, kas čaku strādā, ļoti labi darbojās, ir pelnījuši ļoti, ļoti labu atpūtu. Vai mēs esam gatavi atpūtēji? Pilsētas svētku sestdiena sakās ar lielu rosību mairžotāju un amatnieku tirdziņā. Šogad tam bija atvēlēta vesela iela, kuru visdienas garam apdzīvoja vairāki simti pilsētas iedzīvotāju viesu. Popularizējot senās amatu prasmes, mairžotāju aktivitātu un radošo izdomu, savus darinājumus aicināja iegādāties ap 200 tirgotāju no tuvākām un tālākām vietām. Esmu atvedusi, es strādāju pārsvarā ar linu. Tās ir bērnu mantiņas, sākot ar grabulīšiem, beidzot ar mīļu mantiņām. Dažādi grabulīši taustas, spilventiņi. Manuprāt, lins pusmodē vienmēr. Tāpēc arī viņi tā kā mēģina pielikt to dažādos veidos. Tas ir trauciņš radītājiem. Tas jau ir, nu, kā lai saka, nu, vienkārši Latvijā viņus ļoti daudz netais, viņus pamazām aizgūst no visu jau no interneta, no ārzemēm tiek aizgūts. Tā teikt. Tas būtībā atvieglo to darbu radītājiem, jā, nu. Protams, es taisu no rokas, jā, no, bet ir ļoti daudz, kas taisa ar CNC, tur visu, un man ir šitais izzāģēts, izslīpēts, un kāds viņš ir, tāds ir. Process sākās ar zaļu koku. Zaļu bluķi pārzāģēja pušu, pārzāģēja zāģi, tad apvirpo, noliek čupā, lai kalst. Pēc 2-3 mēnešu liek virpā un virpo, tā ir gala produkts. Šeit es atceros it kā jaunību. Tas ir nu, man profesija radioaparātiem nodarboties. Un te es esmu sagatavojis nu, 50. Gadu un arī pirmskara radioaparātus. Iebūvējis FM diapazonu, lai varētu cilvēki ikdienā klausīties takošās programmas. Nu, un tas darbs man ir, kā saka, īpaši grūtības te sagādā. Pensionās būtams, man jau tas ir vaļas prieks. Šogad Valmiera ciemos aicināja arī gardēžus, kurs Vecpilsētas teritorijā sagaida izcilu pavāru un restorāni ar savu īpašo ēdienkarti. Tur pilsētas viesi varēja sajust reģionam raksturīgo garšu un baudīt maltīti, kas gatavot neierastā veidā, no dabā rodamajām un lauku saimniecībā pieejamām izejvielām. Mūsu šodienas firmas ēdiens ir melnā ķiploka desets, ko mēs arī pasniegsim jums. Tur ir šokolāde, fermentēts ķiploks, ogas, iebiezinātā piena mēdz. Man vispār personīgi patīk izmantot neracionālus produktus, tieši gatavojot saldos ēdienus, jo es to, mans saldais ēdienus varbūt nav mīļākais, un tieši tāpēc man prasās kaut kas cits. Vakardien es biju aizbraucis līdz vietējiem ezeriem saķēru mailītes, mammas dārzā izraku kartupeļus, visu safritēju, bet izdomāju, ka tas būs ritīgi garšīgi, sarāvu zaļumus, samiksēju mērcē un izdomāju, ka būs fritēts mailītes joniem kartupeļiem zaļumu remulādē. Tas ir viens no ejošākajiem ēdieniem. Tas ir kaut kas tāds, ko cilvēki zina, ka eksistē mailītes, bet nezina, cik viņas ir ļoti foršas.
Savukārt Valmiera Mušalas virtuves šefpavārs gatavoja viegli marinētu zandartu, ēdienā izmantojot dabā pieejamās feltes, dažādas dārzeņus, lapas un ziedus. Tā ir apšaina, savandrāda priežu skujām. Viņi ir, es arī tev pasmažot, viņi ir tikai pēc zāles. Tā, jā, viņi nāk, nāk svaigums, nevis sveķi, bet tīri zāle. Turpat Gardēšu pils apmeklētāji Valmieras muzeja un Krodziņa pils ķēķi starpnīcās izzināja viduslaika pamatēdienu, maizi un plāceni, iepazina muzeja garšaugu dārzā aizaudzētos produktus un garšaugus, kurus cilvēki cēluši galdā jau izsenis, kā arī izgaršoja viduslaika senās ēdienu receptes, šoreiz arī sātīgo bruņinieku zupu. Mums redzēja arī ir cūks kāju ritīgi un mums arī bija vistiņa. Un vēl divi veidi gaļiņas ir. Mēs pat kauliņus varam parādīt. Nevaram izvilkt. Jums ir pilns katls. Mums ir pilns katls, un šobrīd tik vien vairs ir palicis. Kad spēks no Latvijas dabas veltēm un senajiem viduslaika ēdieniem iegūts, laiks dažādām sportiskām un izglītojošām aktivitātēm. Valmieras kultūras centra laukumā visu dienas garumā bija atvērts bērnu piedzīvojumu parks. Tur gan mazie, gan lielie apmeklētāji pārbaudīja savu veiklību un precizitāti, veicot distanci ar skrejtu tenis, spēlējot disku golfu un mini basketu, pārvarot šķēršļu joslu, šaujot ar kaķenu un veicot citus uzdevumus. Pilsētas svētkos bērni sastapa arī dakteris klaunus, kur aicināja darīt labus darbus. Un tā motors iet, un kas jūs interesē, dargie draugi? Tistāstu, ko jūs šeit darat? Mēs esam dakteri klauni, kur darbojās jau pamazām visā Latvijā. Tā esam mēs jaunībā, un šodien. Es vairs brīlis nenēsēju, es saku labāk redzēt. Oi, sorry. Ah, mums te ir labdarības loterija, patiesa labdarības loterija. Jo redziet, oi, kompromāts. Labdarības loterija, redziet, tur ir īpaša kastīte. Un cilvēki, kas nāk garām, viņi grib ziedot un darīt labus darbus. Viņi iemet vienu eiro, un patiesa viņi izvelk savukārt, jā, ne, tas ir, to viņi neizvelk. Viņi izvelk tātad īpašas biļetītes, un tās katra ir pilna, sākot ar nozīmīti, beidzot ar krūzīti. Vienīgais, ko nevar vinēt, ir guldu un mūsu. Šogad pilsētas svētkos viesojās arī karikatūrists Gatis Šļūka, aicinot apmeklētājus uz sev palūkoties mazliet citātākā gaismā, asprātīgi un pat nedaudz pārspīlēti. Cik ilgā laikā to pietu karikatūru atkvēt? Mēram 5-10 minūtes, tā. Cik ātri? Nu, jā, nevar atļauties pasākumos ilgi zīmēt, neviens negrib ilgi sēdēt un gaidīt. Nu, Latvijas avīzē zīmēju un ir arī stresa. Atraksta kāds cilvēks, jā, paldies, jūsu karikatūras, tas tā kā dziedinoši, gan arī, nu, ja viss slikti paskatās, tur vismaz var pasmieties par tā teikt, neko savādāk nevar izdarīt, tad vismaz pasmieties par notiekošo, ne tā kaut kā, un viši cilvēkiem vieglāk par kaut ko citais paliek. Valmieras pilsētas svētki noslēdzās svētdien ar ģimeņu velobraucienu pārgājienu gadu gauju un vasaras koncertu Valmieras svētā Sīmaņa baznīcā. Šīs gads ugunsdzēsībai Vidzemē ir jubilējām bagāts. Apaļo 150 gadu jubilēju šogad atzīmē ne tikai ugunsdzēsībā Valmierā, bet arī Valkas, Valgas un Cēsu ugunsdzēsēji. Valmieras pilsētas svētku laikā glābšanas dienas aicināja visus interesentus, īpaši ģimenes ar bērniem, apmeklēt svētku pasākumu, lai viņiem atgādinātu par drošības noteikumiem. Kā pagāja notikumiem bagātā jubilēja Valmierā, par to Paulis Apsītis sižetā. Dažādas spēles, ugunsdzēsēju tehniku apskatīšana un pat formas uzvilkšana, kurš var 22 kg. Tāda šogad ir Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas 150. Gada jubileja. Šie 22 kg ugunsdzēsējiem ir jānes, kad dodas dzēst ugunsgrēku ākās. Savukārt pamatekipējums svar 12 kg. Šis bija viens no specifiskajiem elementiem, ko var iepazīt ugunsdzēsības svētkos. Šogad pilsētas svētku ietvaros mēs sapratām, ka gribam atzīmēt šo jubileju un gribam to izdarīt tā, lai valmierieši un arī pilsētas viesi mūs iepazītu labāk. Ne tikai to, kāda mums ir tehnika, ne to vien, kāda mums forši puiši strādā ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, bet arī viņu zināšanas. Tas, ko viņi zina par uguni, par ugunsdzēsību, varētu izstāstīt lieliem un maziem valmieriešiem. Cilvēki iepazīst ugunsdzēsēju darbu, ja, un tādā veidā mēs sevi parādām no pozitīvās puses, mēs ejam pretī cilvēkiem, ka cilvēki nebaidās no mums, ja kā saka, arī nebaidīsies izsaukt glābšanas dienas, tad zinās, ka mēs nāksim palīgā. Bieži daudziem šķiet, ka par drošības padomiem teoriju gandrīz visu zinām, bet
ikdienas steigā domājam, ka tas ar mani nenotiks, varbūt šoreiz iztikšu, tad no šis jubilejas pasākums ir kā atgādinājums gan pieaugušiem, gan bērniem par drošības noteikumiem, kā arī veids, kā svētku atmosfērā var iepazīties ar ugunsdzēsēju darbu un ikdienu tuvāk. Vēl atgādinām lietas, kuras varbūt ģimenēm vajadzētu ikdienās pārrunāt ar saviem bērniem. Arī šodien pilsētas svētki, ja nu gadās apmaldīties, kas ir tā vieta, kur varbūt ar mammu un tēti sarunāts randiņš. Nu, ja nu gadās izmainīties, tad kur ir tā vieta, kur bērns dodās un sagaida mammu un tēti. Protams, ja viņš to netiek galā, tad viņš jautā pieaugušajiem un sauc palīgā. Jūs ar saviem bērniem runājat un stāstāt par to, kā vajadzētu, kā nevajadzētu? Runā, jā, bet es domāju, ka vajadzētu biežāk. Bieži vien viņam, ka izstāsti, viņi nesaprot, viņam, man liekas, vajadzētu vairāk tādus uzskatāmus piemērus, kad viņam tiešām parāda, kā tas notiekās, cik ātri tas ugunsgrēks izceļās. Nu, kaut vai pieņemsim tie paši YouTube video un tāds. Nu. Kur drīkst peldēties? Jūrā. Jūrā drīkst peldēties? Jā. Pasākuma organizatora stāsta, ka bērnu drošības jomā ir ļoti zinoši. Bieži atracījās var dzirdēt vārdus, mēs jau to darījām, mums jau skolā par to stāstīja, tāpēc organizatori priecājas, ka kaužu bērnības viņa zina numuru 112, nevis tā kā reizēm rāda filmās 911. Ko darīt, tā kā piemēram izstādās kaut kur ugunsgrēks, ko tad darīt pirmais? Žanīt čenšanas divu. Un tālāk? Un tālāk šagad. Cenšos iziet no ēkas ārā. Pasākuma laikā gan pieaugušie, gan bērni spēlē klasītes, jēngu ar drošības jautājumiem, kā arī saprata, cik ilgā laikā viņi spēja uzvilkt ugunsdzēsēju tērpu un skriet velkot šļūteni. Tāpat arī bija iespēja iemēģināt ugunsdzēsēju galveno instrumentu, ar ko dzēš ugunsgrēkus, proti ūdens stobrus, un saprast iespējas, ko tas paver. Visforšākais likās man pa mašīnām kāpelēt un ar ūdens šļūteni šaudīties. Tu esi visu izmēģinājis, visu šos pietu punktiņus? Jā. Var apskatīt, kā, ko dara ugunsdzēsēji, kādas viņa mašīnas un kāda viņa izskatās. Un kā viņa izskatās? Spēcīgi, jo viņiem visu laiku jātrenējās. Visiem jābūt ugunsdzēsējiem lieliem muskuļiem? Jā. Mēs svinam svēkus, bet mēs iesaistam sabiedrību, jo tā sajūta ir mūsdienās brīžiem ir tā, ka dažreiz cilvēki no sākuma nofotografē vai nofilmē nelaimi, aizsūt vēl uz kādiem portāliem, un tikai tad sāk zvanīt 112. Mēs tad viņiem arī stāstam un skaidrojam, ka no sākuma saucam glābējus, un tikai tad fotografējam vai filmējam, jo tā ir mūsdiena tāda, kā varētu teikt, sērga. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas cer, ka pasākuma laikā iegūtie padomi un aktivitātes rosinās gan mazos, gan lielos vairāk padomāt par drošību gan mājās, gan tās apkārtnē. Paldies, ka skatījāties, lai jauks vakars kopā ar kanālu RTV, bet ziņās tiksimies jau rīt vakar. No 1. līdz 6. augustam sazgrīvs klasiskās mūzikas festivāls, 5 koncerti, izcila mūzika un pasaules līmeņa izpildītāji. Festivālā uzstāsies Aleksejs Lundins, Sergejs Jēgers, Vitautas Sandeckis, Grigorijs Kovaļevskis, Ivars Bezprozvānos, Taķena Fedosējeva, Orķestra Maskavas virtuozu mākslinieki un citi izcili mūziķi. Galā koncerts 6. augustā Kuivižos uz peldošās skatuves. Sīkāk informācija sazgrīv.lv. Biļetes uz festivāla koncertiem Paradīzes kasēs. 19. augustā no 6. vakarā Valkas brīvdabas estrādē jau otrais alus festivāls. Labākie Latvijas un Igaunijas alus darītāji, konkursi un rekordi, mairažotāji tirdziņš un bērnu atrakcija pilsētiņa. Piedalās mūziķi Viktors Lapčēnoks, grupas The Missing, Indigo, kā arī Ozols, Ansis, Refleksija un Opus Pro. Ieja 3 eiro. Festivāla atbalsta Valkas novada Dome, TVNet un RTV. 12. augustā jau 12. reizi Jaunpiebalgā izstāde Gada tirgus izvēlēs Piebalgu. Godā tiks celtas dabas bagātības no meža līdz tēva sētai. Andelēsies vietējie un tālu zemļu amatnieki, būs dabu izzinošas darbnīcas un viktorīnas visai ģimenei, kūku parāde un varan garda Piebalgas zupa. Tirgus lustas iešūpos tautā iemīļotais rumbas kvartets. Vakarā brīvdabas komēdija 7 vecpuiši. Krāšņa uguņošana, varan lustīga balle kopā ar grupu Mākoņu stūmēji un dīdžeju Arti Dvarionas. Tiekamies 12. augustā. Brauc pats un aicina citus!
Īpašs notikums Valkā 6. augustā muzikāla izrāde Valka – Latvija – Brīvība, kas tapusi sadarbībā ar Latvijas Nacionālo teātri. Izrādē, caur divu cilvēku likteņu un mīlas stāstu, parādīsim Latvijas tapšanu un Valkas lomu tajā. Uz skatuves satiksies Latvijas Nacionālā Dailes teātra aktieri un valcēnieši. Sīkāka informācija – Valka LV. No 4. līdz 6. augustam Alūksnes pilsētas svētkus svinēsim kopā ar Latvijas mūzikas grandiem Uģi Prauliņu un Borisu Rezņiku. 4. augustā Borisa Rezņika 70 gadu jubilejas koncerts. 5. augustā Uģis Prauliņš un tautas mūzikas cikls Pagānu gada grāmata. Starptautiskais deju festivāls Alūksnes vasara, amatnieku tirdziņš, koncerti, izklaides bērniem, zaļumbalis un izdaudzinātie Alūksnes kapu svētki. Tas viss un vēl vairāk Alūksnes pilsētas svētkos no 4. līdz 6. augustam. Rītdienas druvā lasiet, Vecvēbalgas svētkus apmeklē arhibīskaps Jānis Vanaks, uzstājas Raimonds Pauls. Valmierā kursē autobuses, ko darbina arī elektrība. Priežaudzētāji no Eiropas valstiem tieks Mūras pagastā. Grausti cēsīs, vai pašvaldības spēj uzlabot situāciju. Aizmirst abonēt druvu, pasūt un saņem pēc divām dienām. Liesmā lasiet, Valmierai ir ar ko lepoties. Kocēna sporta skolas pirmais gads, burtnieks ar senesām pārpildīta māla bļoda, Mikums Strazdiņam bronza pasaules BMX čempionātā. Pensionāra dienas centra atvesara trešdien 2. augustā 2010. Politiski represēto biedrības valdes sēde. Nākamajā dienaktī Vidzemē saule mīsies ar mākoņiem. Dienas pirmajā pusē lielākoties spīdēs saule, taču pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies un dienvidu rajonos pa laikam līs. Iespējams arī pērkona negaiss. Būtīs rietumu un dienvidrietumu vēša ar ātrumu 2 līdz 5 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra no plus 15 līdz plus 17 grādiem, savukārt dienā gaisa iesils līdz plus 24 grādiem.